Čau, es esmu Elā kopā ar Susu Dungo. Čau, meitenes! Sveiki! Čau! Kādēļ jūs esat tik daudz? Nu, sākumā bijām mēs ar Dianu duetā, tā netīšām, un tagad mēs esam septiņas. Tā vienkārši aizvēlums spēlēt un būt kopā. Jā, tas aizsākās tad, kad mēs bijām patiesībā, es esmu Susu, tad arī mazliet atšifrējās par to dungošanu un mistiskais Susu Dungo, bet mēs esam, kā Kata saka, nemainīgi, mainīgs. 10 gadus atpakaļ man nosauc par Susu, es nezinu, kāpēc pārējās meitenes smējās, bet vienkārši tas ir mans vārds, Diana Susu. Ļoti īsti. Un tad, kad Susurs jautāja, nu kā tad mēs sauksimies, izveidojam draugos profilu mūziķi, un tad es teicu, nu Susu Dungo, jo tas ir tas, ko mēs darām, mēs dungojam. Un tad mēs arī kautrējāmies varbūt teikt, ka mēs spēlējam vai dziedam, mēs dungojam. Starp citu arī zirgs no ebrīdā. Nevajag. Jā, latīns tas nozīmē uz augšu. Jūs izskatāties mazliet pēc hippie meitenēm, vai jums ir tuvu šis hippie laiks? Es domāju, mēs visi sirdi esam puķu bērni, noteikti. Jā. Jā, man noteikti aizrauja tā laika mūzika, bet, protams, arī visādi citādi mūzika. Teiksim, man mīļākie mākslinieki, ja tā, ja jāsauc, tad Bjorka ir mana favorīta. Varbūt par hipijiem, tas, kas mums vieno ar puķu bērniem, ir tā idejas brīvība. Tas, ka mēs esam varbūt ne tikai kā grupa, bet arī kā radoša apvienība, kad ārpus rāmjiem ejoši, kad mums nevar ielikt kaut kādā kvadrātiņā. Susu Dungo nav tikai grupa, tas ir kaut kas vairāk? Tieši tā, īstenībā mēs jau esam par šos pamatos radoša apvienība, kas nozīmē foto, dzeja, deja, teātris un mūzika ir tikai viena no šīm brīnišķīgām lietām, kas mums vieno. Tieši tā. Un ar to arī mēs arī mēģinām uzsvērt, ka tās ir tā, nezinu, vēsts, ko mēs nesam. Jūs debijas klips un ir filmēts arī Jaunzēlandē. Kā tas notika? Tāpēc, ka šobrīd Jaunzēlandē atrodas mūsu soloģistā arī te Marta. Sveiciens viņai! Un šis video, tā kā beidalamies, tur mēs visi septiņas. Mēs noteikti arī vēlējāmies parādīt Martu, jo viņa ir ļoti svarīga mūsu grupas sastāvdaļa. Un mēs atradām veidu, kā nofilmēt viņu arī Jaunzēlandē atrodoties. Jums ir ļoti labs debijas klips. Kas jums viņu uztaisīja? Nu, būtībā varētu teikt, ka mēs viņu uztaisījām visu kopā, jo radošo daļu sastādīja katru no mums. Un divas svarīgas personas, vai būtībā mūsu operators, režisors un galvenais cilvēks, kas palīdzēja klipu tapšanā, ir Zigmunds Ziemelis. Acīm redzot, ļoti talentīgs cilvēks. Un viņa asistents Gins Amoliņš. Un tad būtībā tā ideja radās mums visiem kopā runājot un sintezējot mūsu domu gājienus. Kas ir Una? Una ir meitene vārdā Una, kur izpalīdzēja mums spēlējot bazistāru, kamēr Marika bija salauzusi sev vienu no kauliem. Un mums bija daudz koncerti un mēs vienkārši braucām uz Mālpils koncertu, mums bija šī jaunā dziesma, un tajā laikā Una spēlēja, mēs domājam, kā lai nosauc dziesmu, mēs domājam, nu Una, vienkārši Una. Jā, un tagad mēs arī turpinām spēlēt, un Marika ir kopā ar mums spēlēt, un spēlē, un turpina būt basisti citās grupās, bet viņa tik un tā vienmēr kopā ar mums ikreiz, ka mēs spēlējam šo dziesmu.